ciklam, to rīko formas celies. Un kas kaut kādā ziņā ir turpinājums tam, kas tika darīts šī gada pirmajā pusē. Respektīvi, vīrietības, vīrišķības un vīriešu tematizācija dzimuma līdztiesības kontekstā sasaistē ar to no dažādām perspektīvām, kāds jau bija uz kādu no pasākumiem un atcerās, tad ar šo pasākumu, kā teicu, iesākto turpinam, centrā izvirzot diskriminācijas un šodien īpaši vardarbības tēmas un to saistības ar dzimumiem un citām lietām. Stambuls konvencija, ja, kā pieteikts šajā sarunas tematā, likās viens no visnotaļ piemērotiem no tādiem pārdomu objektiem, kuros mēs varētu aktualizēt tēmu, kas ir vardarbība tieši dzimtes ietvaros. Ņemot vērā, ka pagājušajā gadā dokumenta parādīšanās politiskajā dienas kārtībā izraisīja plašas diskusijas, strīdus un kontroversijas par to, vai Latvijai šāds starptautisks dokuments pievienošanās tam ir nepieciešama, vai tas negrauj gadījumā ģimenes vērtības, vai tas nav pretrunā ar satversmi. Savukārt Stambuls konvencijas aizstāvi no šos strīdus uztvēra, kā vai izskanēja tādu viedokļu par to, ka tas ir kārtējo reizi Latvija ir kur pēdējā, kur mēs apstiprinam, ja, tādu, ka būšana kopā Eiropiskajā kultūras telpā un vērtību. Teiksim, pievienošanos Eiropas vērtībām. Stambuls konvencija visu pirms runā par vardarbību pret sievietēm un vardarbību ģimenē prevenciju. Līdz ar to varētu jautāt, kāds tam ir sakars ar vīriešiem, tieši vai nepastarpināts. Un tas droši vien arī būs viens no pamatjautājumiem šodien sarunā ar šīs dienas viesi, Kristīnu Dupati, Latvijas Universitātes asociēto profesori, Starptautisko un Eiropas tiesību zinātņu katedrā. Sveicināti un paldies, ka nācāt, man liekas, viņš ir ieslēgts. Jā, ir ieslēgts. Jā, un varbūt pirms mēs varbūt nonākam līdz tam, kāpēc dokuments ir nozīmīgs vai varētu būt nozīmīgs arī vīriešiem, sākt ar no tādām varbūt izgaismojošām jautājumiem, ņemot vērā, ka visdrīzāk sabiedrībā vēl valda neskaidrība vai bažas, kas no tā kā atspoguļo to, kas notiek politikā. Un pavisam vienkārši jautājumu, ar ko konvencija ir iezīmīga citu juridisku dokumentu vidū? Nu, pirmkārt jāsaka, ka tagad ir tā kā sācies tāds, varētu teikt, otrais vilnis starptautiskajās cilvēktiesībās, jo arvien vairāk tātad parādās konvencijas, kas ir vērstas specifiski uz specifisku problēmu risināšanu. Jo tātad jau 50. 60. Gados tika pieņemti gan apvienoto nāciju organizācijā, universāli cilvēktiesību dokumenti, starptautiskie pakti par pilsoniskām politiskām tiesībām un otrs starptautiskais pakts par ekonomiskām, sociālām un kultūras tiesībām. Tad pat šajā laika periodā tika pieņemta arī Eiropas reģionā Eiropas cilvēktiesību konvencija un arī Eiropas sociālā harta.
kas runā vispār, tā tad mēģina noklāt visas dzīves jomas un pateikt, ka visās šajās jomās darbojas cilvēktiesības. Un pašlaik, atgriežoties pie it kā šī otrā viļņa, mums sāk parādīties vairākas specifiskas cilvēktiesību konvencijas, kuras pievēršas tātad šo te vai no specifiskām personu grupām un vienlaikus arī specifisku problēmu risināšanai. Un, teiksim, tā pirmā konvencija, šajā te otrā vilnī, es varētu minēt ANO konvenciju par cilvēku ar īpašām vajadzībām tiesībām. Un otro nosacīt varētu teikt, ka tā ir šī te Stambuls konvencija, kas vēršas pret vardarbību. Un kā saprast šo pirmo un otro vilni? Ja? Tātad pirmā viļņa gadījumā tika radīti tātad universāli cilvēktiesību dokumenti, kas pateica, ka visās dzīves jomās visiem cilvēkiem ir jānodrošina cilvēktiesības. Un savukārt šīs te otrā viļņa specifiskās konvencijas, tā kā būtībā tā kā abās divās, gan šajā te ANO cilvēku ar īpašām vajadzībām tiesību konvencijā, gan Stambuls konvencijā, ir tātad pateikt, ka nekas, neko jaunu pēc savas būtības šīs te konvencijas nenosaka cilvēktiesību jomā. Viņas vienkārši specifiski formulē no šo te konkrēto aspektu viedokļu, pārformulē jau esošās cilvēktiesības. Tātad varētu teikt, ka Stambuls konvencija ir tātad šī te otrā viļņa cilvēktiesību dokuments, kas jau daudz konkrētāk izgaismo vienu problēmu, bet pēc savas būtības it kā nekādas jaunas cilvēktiesības nerada, jo faktiski šeit te cīņai ar vardarbību gan publiskā telpā, gan ģimenē jau vajadzēja notikt saskaņā ar šiem te jau diezgan labu laiku atpakaļ pieņemtajiem universālajiem cilvēktiesību dokumentiem. Tā kā, jā. Bet tāpat laikā bija nepieciešamība izstrādāt precīzāku tad dokumentu, kas ir attiecināms uz sievietēm un vardarbību ģimenē. Jā, tātad tieši dokuments, kas it kā specifiski pārformulē šo visu universālās cilvēktiesības, tieši liekot uzsvaru uz to, ka lūk, mums ir šāda te problēma, kurai tātad ir vajadzīgs iespējams detalizētāks regulējums, jo acīm redzot, tātad valstis, kuras ir pievienojušās iepriekšējiem universālajiem tātad šiem te cilvēktiesību dokumentiem, nu, šeit problēmai acīm redzot nav pievērsušas pienācīgu uzmanību. Un, nu, vispār jau tiesībās ir tā, ka, ja kaut kas ir formulēts tiesību normās ļoti vispārīgi, tad ar šo te normu iedzīvināšanas dzīvē efektivitāti, nu, nevienmēr sokas un, jā, kaut kur izpaliek kādi aspekti. Un tāpēc, nu, kaut kādā ziņā juristi vienmēr ir priecīgi, ja mēs varam tomēr, ja mūsu rīcībā ir kaut kādas konkrētākas tiesību normas, tad, lūk, Stambuls konvencija pavisam konkrēti runā par šo te problemātisko jomu, kas ir vardarbība. Un, nu, tas varbūt tāds nezinātāja jautājums, kuras valstis ir tā primārā konvencijas mērķa auditorija vai valsts, kas ir Eiropas valsts, vai, teiksim, nu, cik es saprotu, tas nu, vēriens konvencijas ir globāls. Tas nav tikai attiecībā uz Eiropu, bet uz jebkuru valsts, kas ir nu, tā kā apstiprinājusi savu piedarību vai cilvēktiesību atzīšanu. Ja? Nu, būtībā tā ir, kad nu, neviena starptautiska organizācija, kuras paspārnē kāds daudzpusējs, potenciāli daudzpusējs starptautisks līgums, nu, kāds ir parasti cilvēktiesību konvencijas, tātad, ka viņām var pievienoties, cik valsts vēlas, protams, jo vairāk, jo labāk, un pat konvencijas, kurām var pievienoties nu, citas starptautiskās organizācijas. Tātad, bet ir jāvērš, tātad, Tas nav nekādā ziņā ierobežots, ja? Bet visādā ziņā mēs varētu teikt, ka Stambuls konvencija ir reģionālais starptautisko tiesību dokuments, jo tas ir izstrādāts Eiropas padomes paspārnē. Un, protams, ka primāri tas ir adresēts Eiropas padomes dalību valstīm, kas mums ir 47. Ja?
Bet, protams, ka tas neliedz pievienoties arī valstīm, kas nav Eiropas padomes dalību valsts. Vēl viens tāds varbūt arī vēl precizējuši par pašu konvenciju un uzstādījumu, kas man likās interesanti, kā, teiksim, ir vērtējama šīs sievietes un vardarbības ģimenē sasaiste juridiska, nu, teiksim, tādā arī feministiskā kontekstā vai, nu, teiksim, izstrādāja. Kāpēc tieši tāds ir šī dokumenta uzstādījums, kāpēc, piemēram, dokuments nav par vardarbības pret sievietēm prevenciju, nu, piemēram, bet ka ir uzsvērts arī šis vardarbības ģimenē aspekts? Nē, nu, būtībā ir tā, ka mēs, tas būtu juridiski nekorekti un arī no cilvēktiesību viedokļa būtu nekorekti runāt tikai par sievietēm, un viņu aizsardzību pret vārdarbību. Ja? Tad jau mēs pārkāpt diskriminācijas aizlieguma principu kā tādu, jo, kā mēs zinām, arī vīrieši cieši no vārdarbības. Tātad būtībā konvencija iestājas pret jebkuru veidu vārdarbību, neatkarīgi no tā, kāds ir cilvēka bioloģiskais dzimums. Ja? Bet tāpat laikā, kas ir interesanti šajā dokumentā un ap ko arī tā vētra sacēlās, ka līdz šim nevienā starptautiskajā cilvēktiesību dokumentā nav uzsvērts šis te faktiski eksistējošais sociālais aspekts, proti, ka saistībā ar to, ka mēs Eiropa tomēr ir cēlusies un, diemžēl, vēl joprojām piedara nu, tādai patriarchālajai sabiedrības struktūrai, tad parasti šādā struktūrā visbiežāk upuris ir tieši šis te subordinētā sabiedrības daļa šajā gadījumā sievietes. Un jā, tas ir nozīmīgi, ka konvencija uzsver šo te sociālo fenomenu, ka tās jau pārsvarā ir sievietes, kuras cieš no vardarbības, bet tāpat laikā tīri juridiski. Ir juridiski. Konvencijas niedz aizsardzību pret vārdarbību ikvienam. Ja tad, principā, teksts arī tā būtu, nu, kā jūs sakat, interpretējums, ka ir paredzēts ikviena vārdarbības upura aizsardzībai, vārdarbības ģimenē upura, bet jau īpaši sievietes, un cik es saprotu, meitenes. Nu, teksts, pamat teksts jau izceļ, jā, sievietes un meitenes. Nu, pie šī jādājuma arī vēl, nu, vēl nonāksim, bet varbūt vēl par, jūs jau arī minējāt to, kas ir tā kā raisījis bažas Latvijas sabiedrībā un arī politiskajā vidē, kas ir nu, dominējušie aspekti diskusijās, piemēram, ģimenes jēdzienā skaidrojums un par to, ka konvencija piedāvā ainu, kurā, iespējams, šis ģimenes skaidrojums ir pretrunā ar Latvijas satversmi. Kā jūs varētu komentēt šo kritisko punktu? Jā, nu tā ir viena sabiedrības grupas, teiksim, nepamatotu sašaurinātā satversmes interpretācija. Jo, kā mēs zinām, tātad satversmes 8. Nodaļa nosaka cilvēktiesības, kas ir garantējams pilnīgi visiem cilvēkiem, kas ir šeit, Latvijas jurisdikcijā. Un būtībā šī te nodaļa tiek ievadīta ar 89. Pantu, kas pasaka, ka satverksmē noteiktās cilvēktiesības ir nodrošināmas atbilstoši Latvijai saistošajiem starptautiskiem līgumiem. Un tā viena sabiedrības grupa, es gribētu teikt, manuprāt, ka viņa ir ļoti, ļoti maza, bet, diemžēl, viņai ir skaļa balss. Un viņa ir ļoti aktīva. Un tāpēc viņa tik ļoti, nu, tā kā ir spilgta redzama publiskajā telpā. Tātad par šo te 89. Pantu aizmirst un uzreiz mēģina interpretēt Satversmes 110. Pantu, kas nosaka, ka valsts aizsargā laulību, kas ir starp vīrieti un sievieti un ģimeni, civila likuma gaismā. Mēs nevaram interpretēt valsts konstitūciju vienas jomas specifiska tiesību akta
gaismā. Bet, kā jau es teicu, mums ir vēl vairāk pienākums interpretēt šos te jēdzienus un šīs te tiesības saskaņā ar tiem pienākumiem, ko mums uzliek saistošie starptautiskie līgumi. Un teiksim, ja mēs raugamies uz šiem starptautiskajiem līgumiem, tad pirmkārt jau ir vērts paskatīties uz Eiropas cilvēktiesību konvenciju, kur Eiropas cilvēktiesību tiesa interpretē. Un tātad, pirmkārt, Eiropas cilvēktiesību tiesa, protams, ir arī uzsvērus, ka mums ir jānošķir institūts laulība. Tātad tā ir katras pašas valsts kompetence, ko valsts definē un saprot ar laulību. Un pavisam cits jēdziens ir ģimene. Ja? Šis jēdziens ietver, varbūt tā vienkāršot arī pasakot. Jā, nu tā problēma ir tāda, ka, ja mēs runājam par civilu likumu, civilu likumā definēto ģimenes jēdzienu, tad tā ir tā sauktā formālā definīcija, kur tiek identificēts, vai ir ģimene vai nē, atkarībā no šīta juridiskā statusa. Tas ir vīrs, sieva un viņu bioloģiskie bērni. Savukārt, ja mēs raugamies uz Eiropas cilvēktiesību tiesas judikatūru, dažāda veida, dažādu tiesību kontekstā, gan privātās dzīves aizsardzība, gan imigrācijas tiesības un tā tālāk, tur šīta ģimene tiek definēta funkcionālā nozīmē. Tātad netiek pateikts, ka ģimene ir vīrs, sieva un viņu bioloģiskie bērni, bet gan tiek pateikts, ka, lai mēs konstatētu, ka ir ģimene, mums ir jākonstatē, ka pēc būtības pastāv tuvas sociālas attiecības. Un jebkurā gadījumā tātad šī te sociālā realitāte prevelē par šo te juridisko pieņēmumu. Ja? Bet, teiksim, tas tā strīda pamatā Latvijā, nu, arī tā citiem vārdiem runājot, tā problēma tā, ka, teiksim, ja ģimeni interpretē kā laulību, tas ir savienības tur vīrieti un sievieti, tad tas, kā jūs sakat, ir satversmes interpretācija no civila likuma perspektīvas, nevis atbilstoša ģimenes jēdziena interpretācija no pašas satversmes, kas izriet. Tieši tā. Jo no satversmes principā, tad, kā jūs sakat, izriet izpratni pa ģimeni, nu, kas ir tiešām cilvēki, kas dzīvo kopā. Tā, kuriem ir saikne, teiksim, jā. Kuriem pastāv reāla saikne. Jā, kas varbūt vecmā ar mazbērnus, piemēram. Vai, jā, turpat nevajag dzīvot kopā arī vecvecākiem ar mazbērniem. Ja arī pat viņi nedzīvo kopā, ja viņiem ir šīta ciešā sociālā saikne, viņi būs uzskatām par vienas ģimenes locekļiem. Tā kā vienkārši tas, kas parādās publiskā telpā, ir gluži vienkārši nekorekta tiesību norma interpretācija. Un kā, teiksim, arī runājot par varbūt, nu, šo interpretāciju par ģimeni kā laulību, nu, teiksim, pieņem, ne, kad viens no šīs strīda pusēm, tad viens no satraukuma pamatiem bija, ka satversmes konvencija varētu veicināt ģimenes vai tradicionālu vērtību sagruvumu. Ja? Nu, tādā ziņā. Arī Baibas ir devas, kas konvencijas analīzē tika uzsvērts, ka konvencijā valstis tiek aicinātas izskaust, ja, teiksim, šos tradicionālos stereotipus, kuri ir saistīti ar vardarbības reproducēšanu. Un līdz ar to arguments ir, nu, kaut kāda tradicionāla veida, nu, kopeksistence, tur, kur, nezinu, sievieti pildu mājasaimnieces lomu un vīrs, tad ir tas, pieņemsim, ģimenes apgādnieks, tas tiek grauts, vai kā jūs komentētu šo kritikas punktu? Nē, nu, bija daudzas, ļoti daudzas atskaņas. Es varētu teikt, ka šis te Baibas Rudevskas atzinums savā ziņā paliks mums diezgan leģendārs, teiksim, starp tiesību zinātniekiem. Jo, nu, tā kā no sākuma vienkārši man bija zvans pat no labklājības ministrijas, kur man valsts ierēģi lūdzu, vai jūs lūdzu, arī nevarētu tomēr atrast laiku un kaut ko uzrakstīt, jo mēs vairs to nevaram izturēt, un mums ir vienkārši nepietiek enerģijas, lai ar to cīnītos. Jā, tad es uzrakstīju to savu viedokli, tā kā tam
pirmajam Baibis Rudēvs, kas atzinumam, tad it kā vēl citi tiesību zinātnieki nu, šajā diskusijā īpaši aktīvi neiesaistījās. Bet pēc tam bija tas nākamais solis, ka tieslietu ministrs tātad samaksāja 3000 eiro vienam juridiskam birojam, kura vārdā Baiba Rudēvska tātad gatavoja šo te izvērstāko juridisko atzinumu. Un es varu teikt tā, ka pirmā šī te atzinuma daļa sastāv no korekti interpretētajām starptautiskām tiesību normām, un otra daļa, otrai daļai es neredzu vispār nekādu sasaisti ne ar pirmo daļu, nu viņi neizriet. No pirmās daļas tas ir, nu kā tas būtu saprotams, saskaņā ar spēkā esošām starptautiskām tiesību normām. Ne arī es tur saskatu kaut ko kaut necik radniecīgu tiesību zināt, ne? Nu, un pēc šī te atzinuma publicēšanas, tad arī savu balsi pacēla arī dzenā Egils Levits, jā, tā tad bijušais cilvēktiesību tiesas tiesnesis, tagad Eiropas Savienības tiesas tiesnesis, kad viņš jau, protams, izteicās ļoti korekti, proti vienkāršiem vārdiem, ka Rudēvskas kundze nav korekti interpretējusi, jā, tā tad ne Latvijas tiesību normas, ne arī Stambulas konvenciju, un savukārt Eiropas padomes augstais cilvēktiesību komisārs Nils Mužnieks savējā preses konferencē teica īsi, varēju skatīties un brīnīties ja, par šo te atzinumu, tā kā būtībā tas manējais viedoklis, es varu, protams, atļauties runāt brīvāk, ja, ka vienkārši šim te atzinumam nav nekāda sakara ar tiesību zinātni un ar tiesību doktrīnu, līdz ar to viņš ir profesionāli vērtējams, pat ne ar nulles atzīmi, bet pat teikt ar mīnusu, kur ir tiešām jābrīnās cilvēks, kurš ir spīdoši aizstāvējis promocijas darbu gan citā jomā, ka pēkšņi viņam sajūk, kurā brīdī ir tiesība zinātne, un kurā brīdī tas jau tiek jaukts ar cilvēku personisko pārliecību un personisko viedokli. Jā. Bet ko no tiesību zinātnes viedokļa arī no tā vienkāršoti, vienkāršotāk runājot, kā ir interpretējums šis Stambulas konvencijas punkts, ko nozīmē, nu, tiešām šī stereotipu izskaušana un darbs, teiksim, ar sabiedrību, jo, nu, pamatā tāds teksts konvencijā ir rakstīts, kas, protams, līdz ar to arī attiecās uz tiesībām un uz jurisprudences kompetences. Nē, nu, ir jāsaka tā, ka būtībā jau pašreiz eksistējošais, tas, ko mēs saprotam ar diskriminācijas aizliegumu, viņš vēršas gan pret mazāk labvēlīgu attieksmi patiešām bioloģiski iemeslu dēļ, dzimumu bioloģisko atšķirību dēļ, piemēram, kas ir sliktāka attieksme, tāpēc, kad sieviete ir stāvoklī, teiksim, no darba devēja puses, ja? Un tikpat labi arī diskriminācijas aizliegums vēršas, bet šo te mazāk labvēlīgu attieksmi tieši šo te sabiedrībā valdošo stereotipu dēļ attiecībā nu, uz kā kuram dzimumam ir jāuzved uz sociāli atkarībā no viņa bioloģiskā dzimuma. Ja? Tā kā būtībā šajā gadījumā atkal konvencija vienkārši specifiski un pilnīgi konkrēti vēlreiz atgādina to, ko jau pašlaik, ko jau arī pirms konvencijas būtībā tiesības paredzēja. un, protams, ka vēlreiz uzsver, ka vardarbība tās ir tikai sekas, un ka valstīm ir pamatā jādarbojas ar prevenciju. Tas nozīmē sabiedrības izglītošanu, no kurienes mums rodas šī vardarbība. Un tas tad arī, mēs varam arī pārizdzieties pie nākamā jautājuma par vardarbību un tās cēloņiem un juridisku tā aprakstu un pie dzimtai balstītas vardarbības jēdziena. Varbūt jūs arī varat īsi pastāstīt, ko tas īsti nozīmē, jo tas ir otrs lielais punkts, ja, kas izraisīja sašutumu ja, par šo
dzimuma sociālo aspektu, ka tas līdz ar to maina vai pretendē mainīt Latvijas likumdošanu un juridiskos tekstus, un jūs savā komentārā 6. Maija LSM vienā no ziņām komentēja tas, ka tas nebūtu nemaina izpratni par vardarbību un kā tā ir nostiprināta jau Latvijas likumdošanā. Bet no otras puses arī tas, kā jūs sakat, tomēr liekas, ka no tiek uzrādīts tas, ka vardarbība, attiecīgā vardarbība ir balstīta dzimtes stereotipos. Nu jā, tā tas ir. Tur ir iespējams vairākas kombinācijas. Vardarbība ir iespējama, tad, ja bioloģiskais dzimums atbilst sociālam dzimumam, nu, tad tā vardarbība visbiežāk rodās tā kā, nu, tas tā kā ir nostādīts, ka vardarbība tiek vērsta pret šo te personu, kura tā kā ir šis te sociāli vājākais dzimums, ja? Nu, tātad attiecīgi sievietes, bet tas jau neizslēdz arī vardarbību situācijā, un tieši tā iemesla dēļ, ka bioloģiskais dzimums nesakrīt ar personas sociālo uzvedību, proti, ka personai ir viens dzimums, bet viņa uzvedas raksturīgi, kas ir tādā veidā, kas ir raksturīga pretējiem dzimumam. Ja? Teiksim, homoseksuāli cilvēki, vīrieši, tātad, nu, tas arī ir stereotips, ja, kad nu, viņi tā kā ir sievišķīgi. Ja. Vai arī, dzene, tas nav arī nekāds noslēpums, ka arī viendzimumu pāriem ir arī vardarbības gadījumi. Un ļoti iespējams, kad šī te vardarbība tiek vērsta pret to partneri, kurš tātad, nu, tā kā, kura uzvedība un dzīves stils atbilst tā kā šim te vājākam sociālam dzimumam. Ja? Un tikpat labi arī no vardarbības var ciest, piemēram, sieviete, kura uzvedas atbilstoši vīriešu sociālai lomai, ja? jo attiecīgi sabiedrības locekļus varbūt tracina tas, kad viņa neuzvedas atbilstoši valdošajiem stereotipiem un nedod Dievs mēģina līdzināties šeit privileģētai grupai. Tā kā tur tās kombinācijas arī ir iespējams dažādas. Ja. Es patīju, tā nav tikai kā, nu, varbūt tāda pavisam nu, tie spilgtākie vardarbības piemēri, fiziskas vardarbības piemēri, kā, nezinu, izvarošana vai fiziski ietekmēšana, bet tas, principā, arī attiecās uz kaut kādu komunikatīvo vai emocionālo vardarbību, teiksim, sociālā vidē, kas, kā jau saka, tad ir uz šis dzimtes sociālās un bioloģiskā neatbilstība, nu, pēc nu, pamatā, sabiedrības priekšstādiem. Tas ir tad vardarbība, nu, tāpēc, kad arī lielākā daļa sabiedrības, protams, ir tā, ka tas bioloģiskais dzimums atbilst sociālam dzimumam, jo lielākā daļa sabiedrības tomēr tā kā ikdienā operē saskaņā ar spēkām esošām sociālām normām un īpaši viņas neapšauba, bet tepat laikā tas absolūti neizslēdz, kad ir situācijas, kad no tā cieši tātad cilvēki, kuru bioloģiskais dzimums un šī te sociālā uzvedība neatbilst šiem te sabiedrības priekšstatiem, un tieši šī te neatbilstība varētu būt tas iemesls, šeit vardarbībai no sabiedrības puses. Un kas ir, ja cilvēks domā, ka tas ir dabiski? Nu, dabiski ir kā būt sievietēm un vīrietim, un uzskat, ka tā ir viena no priekšstatiem, kā demokrātiskā sabiedrībā var dzīvot un domāt. Jūs domājat tādā nozīmē par tiem cilvēkiem, kuriem sakrīt, tā kā bioloģiskais dzimums? Nu, kas, teiksim, uzskat, jā, nu, ka kā būt sievietē vai kā būt vīrietim, tas ir dabiski, nu, teiksim, nezinu, apgādniekam, tur, kas vēl tur varētu iekļauties spējīgam momentā aizsargāt ģimeni vai nu, no vīriešu perspektīvas skatoties, vai nu, kur pieļaujam, piemēram, agresīvu rīcību un tam līdzīgi, ko,
kā šis, teiksim, modelis vai priekšstats saskan ar to ainu, uz kuru vedina konvenciju. Vai kurā mēs, principā, kā jūs sakat, jau atrodamies gan pēc satversmes, gan arī pēc nu, mūsu starptautiskajām saistībām citos dokumentos. Nu, tā kā tajā nozīmē, kad mēs piekopjam šo te patriarchālo Jā, es domāju, ka tas droši vien ir kaut, no, no tās kritiskās pozīcijas viens no punktiem, ka šķietami šie dokumenti aizlieks, piemēram, noteiktiem cilvēkiem, tas varbūt pat ir tālāk, ja, dzīvot, teiksim, saskaņā ar tradicionāliem vai dabiskiem priekšstatiem, kā ir būt, teiksim, sievietēm un vīrietēm. Nē, nu, vispār, nu, tas ir atkal grejs pieņēmums, tāpēc, kad vispār tā cilvēka tiesība pieeja pasaulē un ir cevišķi Eiropā, nu, mēs tikai esam tā pasaules daļa, kurā cilvēka tiesības ir attīstītas, tā kā visaugstākā līmenī. Tā tad ir tas, ka cilvēka tiesības tiek nodrošināts atkarībā no indivīda vajadzībām. Tātad attiecīgi tā kā indivīda vajadzības savā ziņā dominē pār sabiedrības vajadzībām, kamēr citās pasaules daļās, teiksim, viss tiek sabiedrības interesi tiek stādīts augstāk par indivīda interesēm. Savukārt Eiropā tiek uzskatīts, ka jā, ka ja indivīds ir nelaimīgs, tad visa sabiedrība ir nelaimīga. Un mēs varam veidot laimīgu sabiedrību tikai tad, ja indivīds ir patiešām brīvs savējā izvēlē. Un tāpēc viens no cilvēktiesību dokumentiem nekādā ziņā nediktē nevienam cilvēkam saskaņā ar kādu, kura dzimumu sociālo lomu vai vispār saskaņā ar kādu uzvedības modeli cilvēkam ir jādzīvo. Un ir cevišķi šeit es runāju par tieši privātās dzīves jomu un, protams, ka, teiksim, profesionālā jomā, jā, nu, tas jau ir sen aizliegts pret kādu izturēties mazāk labvēlīgi atkarībā no tā, nu, kādu sociālo lomu viņš, teiksim, piekop vai dzimumu neitrālu vai sieviešu vai vīriešu sociālo lomu, ja. Tā kā šis atkal šis uzskats ir tā kā nepareizs, bet, nu, savā ziņā tas ir kaut kāds sauciens pēc palīdzības no šīs te zināmās sabiedrības grupas, jo, nu, parasti stāsts par konservatīvām, tradicionālām vērtībām mēs dzirdam no cilvēkiem, kuri grib ļoti lielu noteiktību savā dzīvē, ja? Kuri nav spējīgi samierināties ar to, ka dzīvē viss ir nenoteikts, nekonkrēts, dzīvē viss ātri mainās, un tā tas arī ir, jo sabiedrība jau nepārtraukti mainās. Ja? Un tās ir šīs te vienas sabiedrības grupas, kur, nu, tā tad acīm redzot, jūtas nedroša šajā te laikmetā, kur ik vienam individam dota tik liela brīvība, ja? Tai skaitā arī izteikties un tātad paust dažādus viedokļus, kas neatbilst it kā tam standartam, kas ir eksistējis iepriekš. Ja? Ka, nu, tā ir tāda nedrošības sajūta, kas no tā nāk laukā. Bet pamatā, nu, arī vienkāršot runājot, konvencija neliedz izvēlēties dzīvot ģimenē tradicionāli un pēc ieskata dabiski. Nē, nu, pilnīgi absolūti noteikti, tāpēc, ka tā ir katra individu, to arī aizsargā, tāpat Eiropas cilvēktiesību konvencija, tā ir personas privātā dzīve, ar ko, kādā veidā viņš veido savējo privāto un ģimenes dzīvi, un arī dzen, nu, tā kā, kādu sociālo lomu viņš attēlo, esot kontaktā ar citiem cilvēkiem un esot sabiedrībā. Un arī dzene, jā, ka šīs sociālais dzimums, jeb dzimte, viņš ir arī, viņš ir konstanti mainīgs un īstenībā, nu, mēs ejam savā ziņā, jā, uz to, kad sabiedrībā
attīstītajās valstīs būs arvien mazāk redzama atšķirība šajās sociālajās lomās atkarībā nu, no personas bioloģiskā dzimuma. Ja. Labi. Runājot par vardarbību un vīriešiem, dzimtai balstīta vardarbība iedzieniski nozīmē arī to, ka tā ir atšķirīga, tas ir specifisks vardarbības formas. Šis iedziens neattiecās uz jebkurām vardarbības formām. Nu, es negribētu piekrist, kad viņš ir, ka viņš neattiecas uz jebkurām vardarbības formām. Ja tas ir arī jautājums, vai tā ir, vai pieņemsim, nezinu, kautiņš starp vīriešiem būtu interpretējams, kā dzimtē balstīta vardarbība? Nu, es pat teiktu, tas noteikti jāskatās ar skaidrojošā dokumentā, kas nāk pie Stambulas konvencijas, bet ja mēs skatāmies paplašināt, tad tā ir dzimtē balstīta vardarbība. Tikai šajā gadījumā it kā starp līdzīgajiem, bet tas notiek tā iemesla dēļ, ka vienkārši tā ir daļa no šīs te it kā tradicionālās vīriešu sociālās lomas, ka jābūt agresīviem un tas ir veids, kā pierādīt savu taisnību. Bet jā, konvencijas kontekstā es jā, visdrīzāk, ka tas ir domāts tieši par šīm te subordinētām attiecībām šajā gadījumā. Bet līdz ar to sanāk, ka no likumdošanā nu, citas šīs vardarbības formas, nezinu, kā tur, kā, nu, kad viens vīrietis piekauj otru vīrieti vai slepkavība vai tam līdzīgi, tomēr tiek interpretēts citādi, jo, nu, cik es arī no jums saprotu, tomēr ir gana būtisks šis jēdziens dzimtē balstīt vardarbību, jo tas momentā no iezīmē noteikti izprat par vardarbības cēloņiem. Specifiski, ja, jo, nu, ka cēloņi gluži nav tikai alkoholisms, narkomānija vai, nu, tam līdzīgi, nu, pieņemsim, ja varmāk nav dzērājis narkomāns, bet, ka tie ir, varētu būt dzimtas stereotipi, vai ir, ja, teiksim, kā jūs sakat, subordinētā pozīcijā, bet pamatā jau šis jēdziens vai tiek lietots citos tiesiskos tekstos, ja tiek ir runa, nezinu, par ko darīt tad, kad policijā vēršās kāds, kurš ir piekauts? Nē, tas ir vienkārši nu, jēdziens, kas ir pašā konvencijā, kas mēģina skaidrot šīs te konvencijas jēgu un mērķi, bet, kā jau es teicu, būtībā likums un tiesība aizsardzība nevar būt atkarīga no cilvēka bioloģiskā vai sociālā dzimuma. Tas ir vairāk vērsts uz to, lai pēc tam jau, teiksim, vērtētu to kopainu ņemt vērā to, kad viens no faktoriem šeit vardarbībai ir tātad dzimte. Bet arī nevienmēr, jā. Nu, jo būtībā, nu jā, tikpat labi vardarbība notiek ģimenē arī pret gados vecākiem cilvēkiem. Un ir pietiekami bieži, teiksim, nu, kad meita piekauj savu tēvu, ja, kas nebūtu īsti dzimtas jautājums, ja, bet vienkārši atkarības jautājums, nu, subordinācijas jautājums. Okay. Tā kā, jā, dzimtas loma vardarbībā ir ļoti liela, bet nevienmēr. Līdz to es, nu, arī par vīriešiem un Stambulas konvenciju runājot, jūs sakat, ka konvencija arī kā nu, publikā izskanēja diskusiju laikā, ka nu, tas, ko jūs arī sakat, ka konvencija pasargā arī vīriešus, kas cieš no vardarbības, tas pašas zāģēšanas, jā, nu, kā populārs piemērs tad tika minēts. Bet vai tomēr, nu, teiksim, lasot tekstu rodās priekšstats, ka nu, vispirms ir sievietes, tad arī minēts meitenes vardarbība ģimenē, un tie vīrieši tur parādās jēdzi, es domāju, nu, tie ir valodiski, salīdzinoši reti un pat vairāk skaidrojošajā tekstā. Vai tas, un tas tiešām tāds nezinātāju jautājums no malas, neredzot šo juridisko skatījumu, vai kāda tad būtu precīzāka juridiska teksta, interpretācija, bet tas tā kā rada
priekšstatu, ka tie vīrieši tur vainu visu pirms, nu tā neizteikti parādās kā varmākas, vai arī kā tādi, nu vārdā nenosaukti, nu tā vardarbības procesa aģenti. Pat, ja teiksim, tie būtu vīrieši, kas iestātos, nu arī aktīvi par, nu, par nevardarbīgu dzīvi, ja. Vai tas tā ir? Vai tā, tas ir vienkārši tāda pārprasta šī teksta interpretācija? Nu, es arī varu teikt tikai savējo subjektīvo viedokli, man arī es absolūti piekrītu šim te viedoklim, jā, parādās. Nu, rodas šī te sajūta, ka pamatā šī te konvencija ir vērsta tieši uz sieviešu un meiteņu aizsardzību pret vārdarbību. bet tāpat laikā tas tā ir, ņemot vērā šo te proporciju. Ja? Ja mēs skatāmies vārdarbības upurus un pašus varmākus, tad konvencija tieši proporcionāli to atspoguļot. Ja? Pēc kādiem datiem tas tiek skatīts? Nu, ir jau daudz, nu, gan starptautiskās organizācijas, gan kaut kāds pats Eurostats, gan arī Latvijā tagad policija aktīvi nodarbojās ar šo te vardarbības ģimenei, piemēram, datu vākšanu. Mm. Tā kā tas, jā, ar vienu kūsim, ar vienu precīzāku statistiku par šo te jautājumu, bet, nu, tāda vispārīga statistika viņam vienmēr ir bijusi. Bet tas varbūt ir tā, arī tamdēļ, ka, teiksim, vardarbības starp vīriešiem nav dzimtiskota un kaut kādā veidā, nu, piņemsim, nezinu, nevēršās policijā bieži. Es te pat nedomāju, es tādā ziņā to nemēģinu tagad, ja, spiest uz to pusi, ka Stambuls konvencija būtu nepareiza vai, nu, šis, teiksim, subordinācijas modelis nepareiz, drīzāk tas, kas man liekas interesants un kā reiz, ko šī konvencija vismaz man aktualizēja, par ko domāt, ka ja tik detalizēti tiek aprakstīta vardarbības pret sievietēm, vardarbība pret sievietēm un kaut kādā ziņā ēnā paliek nu, milzīgs vardarbīguma lauks, kurš iespējams visdrīzāk struktūrāli ir saistīts, kā jūs arī minējāt, nu, kaut to tā pati vardarbības starp vīriešiem struktūrāli saistīta ar vardarbību pret sievieti, ka līdz ar to problēma kaut kādā mērā vēl ar vienu ir, bet kā to risināt, ja jūs arī nu, taisnīgi sakat, ka likumiem jābūt ir vispārīgiem gan vai šiem definējumiem, tāpēc varbūt tāds dzimtē balstīts vardarbības jēdziens nebūtu glābiņš visam, ja, nu, teiksim, to ieviest. Bet kā jūs uz to skatāties? Tādā ziņā, vai šī, teiksim, nu, vīriešu vardarbības starp vīriešiem, vai arī vīriešu kā cietējas loma neprasīt nu, detalizētāku arī tiesisku aprakstu, kas visdrīzāk arī aicinātu sabiedrību domāt un domāt par... Nu, vardarbības procesiem un arī, nu nezinu, par to, kā vīriešiem pozicionēties iepratim vardarbības procesiem, arī pret viņiem vērstam. Ne, nu, par to jau tiek diskutēts pietiekami ilgi, ka pārāk ilgi mēs esam pievērsušies tikai sieviešu tiesību jautājumiem un pārāk maz uzmanības pievērsuši tam, ka ja mainās sievietes sociālā loma, tad ir jāsakmē arī tas, lai mainītos vīriešu sociālā loma. Ja. Un šajā gadījumā jūsu jautājums nu, ir būtībā tieši par to. Jā, nu tā arī sanāca, ka šis te Stambuls konvencija ir tā kā vairāk adresēta sievietēm un nu, netika izvērsti, lai gan ir normas, kas pasaka un kas uzliek pienākumu veikt šo te prevenciju un arī dzen veikt pasākumus, teiksim, jau ar vagmākām, tātad veikt šo te sociālo darbu, tātad, lai šie te, lai meklētu nevis vagmāku vienkārši izolētu, bet lai
strādāt ar vardarbību un meklētu šīs te vardarbības iemeslus, tātad, lai cilvēks saprastu un lai nākotnē viņš nu, tā kā vairāk ar šo te vardarbību nenodarbotos. Ja? Bet, protams, ka te ir tas dzimtas aspekts tādā nozīmē, ka tas ir domāts vairāk sieviešu vīriešu attiecības. Jā, bet nu, es tuvākā nākotnē noteikti neparedzu Stambulas konvenciju vai kādu citu konvenciju, kur tā tad tiktu vairāk vērst uzmanību šiem te jautājumiem par vīriešu sociālo lomu, par to, no kurienes rodas vardarbība, tieši no pašu vīriešu puses un, teiksim, pašu vīriešu starpā, ja, ka tas arī viss ir savā ziņā dzimtai balstīta vardarbība. Bet nu, līdz šim sanāk tā, ka teiksim, nezinu, vardarbība vīriešu starpā vai nezinu, nu, vardarbīgums kaut kādā mērā skolā, mobings vai skolā vai darba vidē, kā tas teiksim, tiesiski tiek aprakstīts, kur jau tas tomēr arī nu, eksistē un visdrīzāk struktūrāli arī ir saistīts ar vardarbību ģimenē. Vai tas ir, vai tas ir tiesiski aprakstīts šajos vispārīgajos terminos vai Nu, visdrīzāk, vai ne, teiksim, attiecībā uz vīriešiem? Nu, nu kādā ziņā? Nu, tiesība normas ir neitrāls, viņas aizsargā visu. Tā kā tur nav starpības, un arī skolā mobings, nu, es neteikšu, ka tur būtu, ka es redzētu kaut kādas īpašas, nu, tur dzimuma iezīmes, dzimtas iezīmes, jā, katram, nu, Meitenes varbūt no puikām nedaudz atšķirīgi, nu, tas veids, kādā tas mobings izpaužās, bet nevarētu teikt, ka skolā mazāk cieši zēni nekā meitenes un otrādi. Ja? Bet mēs nevaram gaidīt no tiesību normām, lai viņas kaut kādā veidā izceļ kādu grupu. Šajā gadījumā izceļ Stambulas konvencijā? Jā, bet tie ir nosacīti. Tie ir nosacīti. Viņi tikai atgādina. Vardarbība bieži vien ir balstīta tieši šajās te dzimtas lomās, bet tāpat laikā tālāk jau pasaka, ka, protams, ka visas šīs te noteiktās tiesības cilvēkiem ir nodrošināmas neatkarīgi no dzimuma, dzimtes un viss tā tālāk. Ja. Invaliditātes vecuma. Labi, paldies jums par sarunu, un mēs to varam atvērt auditorijai. Jā. Jā. Vai ir jautājumi vispirms? Kādi ir empīriski pierādījumi tam, ka Eiropas sabiedrība mūsdienās patiešām ir patriarhāla? Elementārākie statistikas dati, kaut vai, ja mēs runājam par to pašu darba tirgu, vienlīdzīga darba samaksa. Tas ir nodrošināt? Nē. Tas ir nodrošināt, jā. Viņa nav nodrošināta, jo kopumā vidējā Eiropas statistika parāda, ka darba samaksa ir tātad 17% atšķirības starp sievietēm un vīriešiem. Pagaidiet, nu, ņemiet mikrofonu. Sievietes strādā mazāk darba stundas un vairāk laika pavada kopā ar saviem bērniem. Tāpēc kolektīvi, jā, kolektīvi vīrieši kā dzimums nopelna vairāk kā sievietes kā dzimums, bet tas nav tāpēc, ka ir sistemātiski kāds darbdevējs maksā par 70%. Tas būtu vīrieti maksā eiro un sievietē tad 83. Tas ir aizliegts likumu un tas nav sistemātiski. Nu, jāsaka, kad ar likumu ir arī noteikts, kad ir jāmaksā vienlīdzīgi darba samaksa par vienādas vērtības darbu. Tas ir divi atšķirīgi darbi, kuriem tātad, kurus vajadzētu uzskatīt par vienādas vērtības darbiem. Un šeit ņemot vērā to, ka mums po objektīviem kritērijiem tiek uzskatīti tādi, kur ir tā kā labvēlīgāk, kur izriet tātad no vīriešu šīta sociālās normas, Diemžēl mums ir vesela virkne darbu,
ko pamatā veids sievietes un kas ir mazāk apmaksāts, lai gan, teiksim, mēs vadamies no prasībām attiecībā uz izglītību, profesionālo kvalifikāciju, darbu, pieredzi, tātad tiek veikts vienlīdzīgas vērtības darbs un viņš tiek zemāk atmaksāts. Otra lieta par to vienlīdzīgo darba samaksu, jā, un viņas atspoguļo tātad šo te problēmu, tātad problēmas ar infrastruktūru un arī dzen šo te dzimtes jautājumu, ka, diemžēl, sievietēm ir jācīnās ar šo te dubulto pienākumu nastu, tātad gan jāmēģina kaut kā nopelnīt, gan arī uz viņas pleciem ļoti bieži gulstas visi pienākumi attiecībā uz bērnu audzināšanu. Un, ja cevišķi Latvijā tas ir izteikti, tas ir vienkārši fantastiski, ja viena trešdaļa Latvijas bērnu aug viena vecāka ģimenēs, kas 97% ir sievietes, un nu, viņas pārvēršās pa universālām karēvēm, jā, teiksim. Tā kā dzimuma līdziesība ir vienkārši fantastiskā līmenī, teiksim, šeit Latvijā. Bet ja mēs runājam par citiem statistikas datiem, kas pierāda, teiksim, dzimumu nevienlīdzību, tad kaut vai arī šie te stikla griesti, skatāmies, cik mums ir vadošajos amatos, lēmumu pieņēmēja amatos vīrieši, cik sievietes, ja? Tātad absolūti neatspoguļo, kaut vai, teiksim, mēs runājam par nacionālajiem parlamentiem, absolūti neatspoguļo šo te sabiedrības sastāvu. Ja? Mums Latvijā, ja mums ir 52-53% sieviešu, tad attiecīgi vajadzēja būt 52-53 deputātēm un kādiem 47 kungiem deputātiem. Un plus vēl tur iekšā, teiksim, attiecīgi tik un tik procentu krievu tautības cilvēki, romi, cilvēki ar invaliditāti un viss tā tālāk. Ja? Tā kā vēl joprojām tas viss norāda uz to, ka mēs pieturamies pie šīs te patriarkālās tradīcijas, nu, no kurienes tā nevienlīdzība rodas, ka mums ir tātad norma balts, heteroseksuāls vīrietis labākos gados, protams, ka kristietis un pie labas veselības. Un tie, kas visi šeit normai neatbilst, viņi nu, no tā visa izkrīt. Ja? Es atvainojos, paliekam, paldies liels par jautājumu un komentāru, bet paliekam pie šīs dienas tēmas, jo pie darba tirgus un diskriminācijas darba tirgu mēs visdrīzāk arī laiku nonāksim foruma celies ietvaros, bet nu, ja uzdodat, varbūt pie vardarbības. Vardarbības, jā. Stambulas konvencijas kopsvilkumā, preambulā latviskajā versijā ir tādi vārdi, kas skan Latvija ar šo dokumentu, atzīst to, ka ir sistemātiska vardarbība pret sievietēm. Jā, statistikas dati to apliecina. Neapliecina? Es jums ieteiktu apskatīties Labklājības ministrijas apkopojumu, kas nāk gan no pašvaldības policijas, gan no valsts policijas datu bāzēm, arī dzen no tiesu medicīnas ekspertīzes centra, kāda mums ir proporcija attiecībā uz ģimenes izsaukumiem, uz ģimenes skandāliem un arī mediķu, tātad slimnīcas reģistros reģistrētajām traumām. Tātad tur, diemžēl, ir jākonstatē, ka ir ļoti liela proporcija ir sievietes pamatā. Varbūt varat arī nedaudz ieskicēt, ko nozīmē sistemātiska vardarbība? Nē, nu, Te mēs varam runāt sistemātisku vārdarbību, nu, visbiežāk. Sistēmiska. Sistēmiska vārdarbība rodās no šīm te dzimtes lomām. Nu. Tātad, ja pasaka, ka viena cilvēku daļas vienai cilvēku grupai ir tā kā, ir tā kā dominējošā loma un otrai ir subordinētā, tas jau pats par sevi, tātad, ja šī te subordinētā loma, nezinu, cilvēkiem, tātad šī te sabiedrības grupa, kuriem ir tātad tiek piedāvēta subordinētā loma, un viņi šo te subordinēto lomu neievēro, nu, tad dominējošā grupa norāda vietu. Nu. Vai ir vēl kādi jautājumi? Pēc tam droši varat atgriezties arī vienkārši, nu, nu nezinu, tāda statistika, ja mēs pētam tieši vardarbību pret jauniešiem, gan zēniem, gan meitenēm, kas nav sasnieguši 18 gadu vecumu, tad Latvijas Republikas oficiālā statistika ir tāda, ka zēni, no zēni
cieš no noziedzības vairāk nekā meitenes. Tas nozīmē, ka jaunieši, puiši, tiek vairāk apzakt, piekaut un tā tālāk. Tas nozīmē, ka vismaz šajā aspektā mēs nevaram runāt par sistemātisku vardarbību tieši pret meitenēm. Ja mums jātais ir sistemātisku vardarbību, tā būtu pret vīriešiem, ne pret sievietēm. Nu, šajā gadījumā mēs runājam par, jau par noziedzīgu nodarījumu, teiksim, datiem kā tādiem. Protams, ka nevienam nav noslēpums, ka ja mēs pievēršamies kriminālu likumam un arī dzen šim te noziedznieka profilam, tad, kā mēs zinām, 90% no ieslodzītajiem ir vīrieši un tikai 10% sievietes, jo akal, ja mēs runājam par tādu veidu noziegumiem, kas notiek publiskajā telpā un kur cilvēks cieš no nepazīstama, nu it kā cilvēka, nu vai teiksim, nu no klases biedra, tad jā, tas ir fakts, kad vīrieši no tā cieš vairāk, bet tikko kā mēs pievēršamies privātajai telpai, tad diemžēl tā iznāk, ka ja ir vardarbības starp tuviem cilvēkiem, tad tās ir sievietes, kas visvairāk cieš. Un principā jau tas arī neliec par to, jo šajā ziņā es vienkārši pieminēšu vienu no arī tādiem interesantiem ieskatiem definīcijas, nezinu, kāds varbūt arī jums ir komentārs konferencē Tēva Latvijā 2017 Somu referents Anti Alēns norādīja, ka pēc spētījumiem vai viņu datiem, nu, kas nodarbojās ar vardarbības prevenciju pret vīriešiem, vai, nu, teiksim, dažādu problēmu risināšanu Somijā. Viņš izteicāt teica, ka Somijā vīrieši visvairāk īsteno vardarbību un visvairāk cieš no vardarbības. Tas visdrīzāk, nu, tas drīzāk bija domāts ļoti vispārīgi, nu, neizšķirot, kas ir, teiksim, vardarbība mājas apstākļos un kas ir, teiksim, vardarbība uz ielas. Vai un, nu, līdz ar to, nu, šāda tēza arī kaut ko varbūt maina priekšstatā par vardarbības. Nu, nē, bet tas atkal atspūkuļo to pašu dzimtē balstītu vardarbību, ja? Ka vīriešiem iznāks atķeršanās ar likumu un arī ciest no citiem varmākām tieši nu, tātad šajā te publiskajā telpā un sievietēm, jā, privātā telpā. Tas arī ir fakts, tā kā es par šiem statistikas datiem nemaz nebrīnos, un arī kāpēc vīriešiem publiskā telpā iznāk daudz vairāk šādas vardarbības situācijas, tāpēc, ka šī te arī sociālais dzimums, nu, viņš būtībā māca, ka situācija vai domstarpības ir izcināms ar agresijas palīdzību un ar fizisko spēku. Un tas viss rezultējis, nu, miesas bojājumos un nedod Dievs vēl nāvē, ja? Jo... Jautājums tur, bet mikrofonu vajag. Bet vajag mikrofonu. Man ir drīzāk komentārs, nevis jautājums par to, ka vardarbība ģimenē ir kaut kas tāds, par ko mazāk ziņo, un tā arī tiek definēta nedaudz savādāk ļoti bieži šajā sistemātiskajā vardarbībā. Tās vienkārši attiecības starp diviem cilvēkiem, tā nav vardarbība, bet apzakšana, piekaušana uz ielas, tas ir bišķiņ savādāk. Bet par to tāpēc... jau arī iespējams ziņo maz. Es, piemēram, kad tiku apzakts nereiz neesmu par to ziņojis. Līdz ar to, nu, teiksim, mana apzakšana nav aizgājusi statistikā, un iespējams, ka... Nu, tas īstenībā vēl viens jautājums, nu, bet tas ar tāds nezinātā jautājums par to, ka... bet atkal, jā, tas, protams, ir viltīgi, runājot par vardarbības starp vīriešiem, draud mazināt, iespējams, šī vardarbības pret sievietēm nopietnību un to, ka tas tiešām... Stambulas konvencijas teksts uzrāda ārkārtīgi būtiskas lietas, bet vai arī vīriešu gadījumā ļoti daudz vardarbības faktori nenonāk līdz statistikai, nu, piemēram, tāpēc, ka viņi vīrieši, nu, tas ir tev kāds sadot pa sēju kaut kur, nu, tad neies taču ziņot, nu, ja tu nu galīgi neesi tur knapi. Protams, ka tas nav izslēgts, un tā tas arī noteikti ir. Bet ja tas notiek publiskā telpā,
tad tas ir daudz redzamāks un ir daudz lielāka iespējamība, ka tas tomēr nonāks līdz tiesību sargājošo institūciju redzeslokam. Nu, un mājas apstākļos tas ir, to ir vieglāk noslēpt. Ja? Un, nu, es nezinu, cik dziļi es neesmu pētījusi, bet iespējams, ka šī tā agresija starp diviem vīriešiem publiskajā telpā, kad var būt, ka tīri fiziski tam ir daudz smagākas sekas, kur ir nepieciešama mediķa nopietnāka palīdzība, un līdz ar to jau ir grūtāk noslēpt. Bet, ja mēs runājam par vardarbību ģimenē, kur dzīvi divi cilvēki, nu vai vēl vairāk cilvēku dzīvo kopā, tad parasti jau tas viss sākās ar emocionālo vārdarbību, un pamazām tas jau viss aiziet uz šo te fizisko vārdarbību. Ja? Nu, vai, protams, formas var būt dažādas, to patiešām to zinās teikt citi jomu speciālisti, bet, nu jā, privātā telpā to tomēr ir vieglāk noslēpt nekā publiska, ja? Bet tad viens papildu jautājums par emocionālo vardarbību no juridiska tiesiska skatu punkta. Cik vispār lielā mērā ir iespējams aizsargāt tiesiski pret emocionālo vardarbību? Es, nu, gatavojoties sarunai, saskāros ar viedokļiem, ka nav, jo noteikti, kas ir emocionāla vardarbība, kas tāda nav, ir salīdzinoši grūtāk nekā pateikt, kas ir fiziska vardarbība. Nē, nu, pilnīgi viennozīmīgi, jo, nu, emocionālā vardarbība, jā, kā to juridiski fiksēt un pierādīt, tas ir ļoti, ļoti sarežģīts jautājums. Vieglāk pat ir pierādīt šo te manipulēšanu ar finansiālo atkarību, jā, jo tur kaut kur var dabūt konta izdrukas un tā tālāk, bet ar to emocionālo vardarbību ir sarežģīti, bet tāpat laikā, nu, ir jāpriecājas pateicoties tātad šeit Stambuls konvencijai mums krimināla likumā parādījies jauns noziedzīgu nodarījumu veids, ja, tā ir cilvēka vajāšana, un to nu gan ir iespējams pierādīt, jo visbiežāk tas notiek ar saziņas līdzekļu palīdzību, telefons, izziņas, ēpasti, viss tā tālāk, un tas ir ļoti liels progress uz priekšu. Lai mēs cīnītos pret emocionālo vardarbību. Un šajā ziņā, ja teiksim, pastāv tāda starp diviem cilvēkiem emocionālā vardarbība, tad vismaz ir iespējams no šīs te vardarbības izvērīties tādā veidā, kad tiek noteikts tātad šis te aizliegums tuvoties un sazināties, un līdz ar to ir iespējams pāraut šo te emocionālās vardarbības ķēdi, ja? To, ko nav iespējams fiksēt. Ja? Un pierādīt. Un tad jau ieslēdzās, ja tas varmāk neliekas mierā, un ja viņam nav atļauts tuvoties, tad viņš savādāk tam savam upurim klāt netiek, kā tikai jau ar kaut kādiem sakaru līdzekļiem, kur savukārt visu var fiksēt un pierādīt. Vēl jautājumi, jā. Man ir jautājums, man nav arī kā nezinātājiem īsti skaidrs, kas ir ģimene? Respektīvi, ja ģimene pēc, kā lai to pasaka, Eiropas standartiem, tas ir tāds funkcionāls veidojums, kā tam būtu jābūt, teiksim, mūsu hipotētiskajā nākotnē? Nu, piemēram, ja es tagad dzīvoju komunālajā dzīvoklī un nu, ar citiem cilvēkiem, pieņemsim, man ar viņiem ir labas attiecības, vai es varu pasludināt, ka mēs tagad būsim ģimene? Nu, tātad šeit ir jāskatās, kādā nolūkā mēs mēģinām definēt, kas ir ģimene, kurā tiesību jomā un kurā tiesisko attiecību kontekstā. Ja? Šī te formālā ģimenes definīcija, kā jau es teicu, ir noteikta civillikumā ģimenes tiesību daļā. Un no ģimenes tiesību daļas mums izriet tātad labi bērnu vecāku savstarpējie pienākumi un arī, dzen, teiksim, mantošanas tiesības. Ja? Līdz ar to ir jautājums,
kādā nolūkā cilvēks vēlas pasludināt, ka viņš jūtas kā ģimene ar cilvēkiem, ar kuriem viņam nav ne asins radniecība, ne formāli juridiski nodibināta. Tie ir tuvinieki, kur nav asins radinieki, bet nu, tātad, kur pastāv šī juridiskā saikne. Ja? Jā, kādā kontekstā tas būtu, teiksim, svarīgi? Tad, ja esmu sapratis pareizi, ģimene saistās ar divām lietām, ar bērnim un ar mantojuma tiesībām. Tā? Tas ir tikai civil likuma izpratne, jo, piemēram, ja mēs runājam par kaut vai tām pašām aizgādnības tiesībām, tad jau tiks skatīti par ģimenes locekļiem daudz plašākas cilvēku lokas. Tāpat tās, ja mēs runājam par imigrācijas tiesībām un ģimenes atkal apvienošanās tiesībām, tad ģimene loģiski tiek saprast ar daudz plašāku personu loku. Un, ja mēs runājam par šo te tiesību normām, kas ievieš šo te Stambulas konvenciju un kas nosaka šo te personu loku, kurām ir tiesības prasīt, lai viņām nodrošina šo te pagaidu aizsardzību, tur arī ir iekļauts visplašākais personu loks. Un, attiecīgi, mēs varam teikt, ka tur par ģimeni tiek uzskatīti cilvēki, kur dzīvo vienā mājasaimniecībā. Ja? Tātad nepastāvot nedz juridiskām saiknēm, nedz arī asins radniecībai. Paldies. Varbūt vēl kādam ir jautājums. Šeit ir vēl jautājums. Labi, te ir jautājums. Jūs vairākas reizes atkārtojāt, ka vardarbība ir cieši saistīta ar dzimti, respektīvi indivīds tiek aizskarts tieši tāpēc, ka viņš pieder vai nepieder kaut kādai dzimtei, bet tas ir milzīgs apgalvums, ka viņš ir lielāks empirisks pierādījums, respektīvi. Tu nevienkārši pateikt, es tieku aizskart dzimtes dēļ, es tieku aizskart dzimtes dēļ. Pierādījumi tam, es nedomāju, ka tie eksistē. Nē, nu tie ir tie paši statistikas dati. Ko jau es teicu, piemēram, ko mēs varam atrast labklājības ministrijas ziņojumā, kas nāk no visiem iespējamiem valsts reģistriem, nu, kur gan, protams, tur tiek fiksēts bioloģiskais dzimums. Bet tāpat laikā mums ir pilnīgi skaidrs, ka lielākā absolūtais vairākums Latvijas sabiedrības tātad dzīvo šajā te modelī, kur bioloģiskais dzimums sakrīt ar sociālo dzimumu. Jā, tātad bioloģiski sievietes uzvedās kā sievietes, kurina ģimenes pavārdu taisēst. Nu, un bišķiņi arī vīriešu loma, tad, kad viņas iet pastrādāt uz darbu un apgādāt ģimeni. Un vīrieši, protams, arī vairākums būtībā pilnībā daudz lielākā mērā tātad savējo sociālo dzīvi ved saskaņā ar vīriešu sociālo lomu un atšķirībā no sievietēm, kuras ejot strādāt peļņas darbu, nu tā kā līdz ar to mēģina adaptēties vīriešu sociālajai lomai, tātad vīriešiem daudz gausāk iet ar šo te bišķiņu savas dzimtes sociālās lomas mainīšanu un kaut kādu daļu no tradicionālajiem it kā sieviešu dzimtes pienākumiem, tā kā, nu, viņi daudz gausāk uzņemās šos te pienākumus, ko it kā tradicionāli ir veikušas sievietes. Jā. Bet tas varbūt arī ir tamdēļ, ka šī vīriešu pozīcija ir mēma kaut kādā ziņā, nu, netik detalizēti aprakstīta. Nu, tas, ko mēs arī runājam par vardarbības formām, ja, vien dzimtē balstīta vārdarbība un arī Stambulas konvencija jau detalizēti, salīdzinoši detalizēti, pievērš uzmanību vārdarbībai pret sievietēm, bet tāpat laikā, kā jūs arī teicāt, šie vīrieši paliek tādā, nu, vai nu kā varmākas pozīcijā, vai ja tiešām cietēji, vai, teiksim, tie vīrieši, kas iestājās arī par nevārdarbīgu dzīvesveidu, ka viņi paliek tā kā šie nenosauktie. Nu, varbūt arī tā ir viena no problēmām, ka, kur teiksim, arī nu, tas viens no svaru kausiem, ko jūs sakat, ka likumdošanai jābūt gana
vispārīgai, ņemot vērā, ka ne jebkura vardarbības ir dzimumā balstīta vai šī dzimtē balstītā, ja tur, kā jūs teicāt, meitas pret tēvu, kas vairāk, varbūt vairāk liecina par atkarību, jā, starp citu vai arī, nezinu, starp draugiem vai tam līdzīgi, bet tas man arī likās no tīri struktūrāli interesanti, ka šajā gadījumā fokusējot uzmanību šīm vardarbības formām, iespējams, tas vīrietis vēl vien paliek tādā kā tajā neaprakstītajā zonā. Jā, nu, to jau es teicu arī iepriekš, ka cīnoties par sieviešu tiesībām ir vienlaikus arī piemirsts par to, ka ir jāstrādā ar vīriešiem un jāstāsta, cik ir būtiski mainīt arī šo vīriešu sociālo uzvedību tieši caur to, ka vīrieši savējā sociālā lomā sāktu iekļaut arī kādu daļiņu no tradicionālās sieviešu sociālās lomas, jā, tas ir tā pati ģimenes aprūpe, iesaistīšanās bērna audzināšanā, ka tam ir pa maz pievērsts uzmanības, bet kad ir skaidrs, ka nepietiek ar to, ka viens dzimums cīnās par savām tiesībām un mēģina mainīt savējo sociālo lomu un sabiedrībā, bet ir tātad absolūti nepieciešams runāt arī ar šo te otru pusi, jo nu, tas ir tik un tā, viens vesels, un ja viens grib mainīties, otrs nemainās, tad tur jebkurā gadījumā rezultāts nebūs labs. Nu, un es varu piekrist, jā, ka Stambuls konvencija šajā ziņā, nu, tā kā varētu teikt, ka te nav tas līdzsvars, bet tāpat laikā ir pietiekami daudz veltīt šajā konvencijā tieši, lai darbotos ar prevenciju, un tā prevencija jau sevī ietver šo te vīrieša, nu, tā kā tos aspektus, kas ir tajā vīriešu sociālajā lomā, kas ir arī, teiksim, saistīti ar agresiju un pakļaušanu, ka vienkārši prevencija nu, tā kā nosaka, kad ar to arī jāsāk strādāt. Jā, jo man likās arī tajā diskusijās par Stambulas konvenciju, tas, ko tā interesanti vai zīmīgi, bet varbūt tas arī tiešām ļoti subjektīva interpretācija Ķūža. Izteikums, ka es kā policists un es kā vīrietis, protams, iestājos pret šo vardarbību, un tur, man liekas, skanēja tas, ko tas vīrietis nozīmē. Uz mani vardarbību, no pret mani vērsta vardarbība jau gandrīz nav. Un es kā vīrietis un policists, ja es cīnos, tā teikt, par to, lai novērstu vardarbību, bet es esmu ārpus, es esmu, nu, tā kā, nu, labi, ja tur notiek kautiņi, tad tas starp vīriešiem, tas kaut kā tiek risināts, ja, tad varbūt vispārējā kategorijā, bet tas nav dzimtiskots. Kāpēc man likās, ne kritiski, bet man likās ārkārtīgi interesants un būtisks šis dzimtē balstītāja vardarbības koncepts, jo tas uzreiz piesaista cēlonībai, protams, par kuru arī varam diskutēt, ja, cik tā ir viennozīmīga, bet kas arī varbūt tiešām ļauj nedaudz citādāk paraudzīties, nu kāpēc, teiksim, vīrieši, jā, bieži sit vīriešiem, nu arī došai tāpēc, nu, ka tas taču ir vīrietis, un tam taču var zvelt pa seju, un nu, kas te viņam? Jā, absolūti tieši tas, ko es arī mēģināju teikt, kad tā kā tiek uzskatīts, ka vīrieši normālā loma ir būt agresīvam, un arī tiek, dēļ šīs sociālās lomas puikām tiek daudz sliktāk mācīts, kādā veidā risināt domstarpības, un diemžēl tiek proponēts, ka īstiem vīriem domstarpības ir jārisina ar dūru palīdzību, tad jā, tas ir dzimtes stereotipa rezultāts, ka vīrieši daudz biežāk dod viens otram par seju, teiksim, tie ir tieši publiskajā tālpā. Jā. Es neesmu pārliecināta, vai tas ir komentārs vai jautājums, bet tā kā Eiropas dzimuma līdztiesības institūts vai EIGA definēja dzimumā balstītu vardarbību kā vardarbību, kas notiek tādēļ, ka persona pieder noteiktam dzimumam, vai arī
disproporcionāli ietekmē noteikti dzimumu pārstāvis, tad līdz ar to sanāk, ka tas, ka vīrieši ir vīrieši publiskajā telpā, arī pēc definīcijas, manuprāt, iekļaujas dzimumā balstītā vardarbībā, un līdz ar to nevarētu teikt, ka Stambuls konvencija atstāja vīriešus novārtā. Jā, es diemžēl jāatvainojās, man nebija laika pārlasīt vēlreiz šo te skaidrojošo dokumentu, kas nāk klāt pie Stambuls konvencijas. Tur mēs atrastu atbildi precīzu, juridiski korektu atbildi tā, lai man nebūtu negadītos kļūda, bet es pieļauju, ka jā, kad tas ir attiecināms uz jebkuru gadījumu, kad vardarbība rodas kaut kādu stereotipu rezultātā. Man tā gribētu to domāt. Nē, es kā vīrietis pat nedomāju, ka tie vīrieši tiek atstāti novārtā, tā definējot, bet man liekas, ka lasot Stambuls konvenciju, nu, tas priekšstats rodās, ka vienkārši, un, nu, domājot par to, ka valoda ir būtiska, vai ne, tajā, kā mēs par kaut ko domājam, ka kaut kas ja tiek nosauktas noteiktos vārdos, tad tā mēs arī sliecamies par to domāt. Un man vienkārši tas anti-alēnā fokusējums likās ļoti interesants, ka viņš saka, ka vīrieši visvairāk īsteno vardarbību, kas principā nav pretrunā ar Stambuls konvenciju, nav pretrunā arī ar līdztiesības ideju, bet arī, ka visvairāk cieši. Protams, tā nav noteikti specifiskas vardarbības formas, bet kā arī uzņem vardarbību. Un tāpēc es arī to Ķuža, Inti Ķuža teicē, nu, man tas likās, nu, tā vismaz kā simboliski, ka tur parādās, ka, ka ne tikai, nu, ka ne tikai tas vīrietis tāds kā varmāka, bet arī tas, kas sevi, nu, ka uz sevi ņem. Tad ļoti daudz vardarbības, kas netiek aprakstīta vai dokumentēta. Tāpēc tas man likās, nu, kā tā projektīva ne Stambuls konvenciju kritizējot un noliedzot, bet ka drīzāk kaut kas varbūt par ko arī juridiski un tiesiski ir interesanti domāt. Nākotnē. Jā, pilnīgi noteikti. Mums ir kur tiekties un pilnveidot, nu, par nacionālo tiesību sistēmu es nerunāšu, tur ir ļoti daudz darāmā, bet, protams, arī starptautisko tiesību lauciņā mums ir pilnas rokas darba. Vai ir vēl kāds jautājums? Tur ir... Jā. Nu, par vardarbību, nu, viņa, man liekas, ir tā kā glorificēta, jo visur mēs saskatām tagad vardarbību par bērniem, vardarbību ģimenē, sabiedrība ir tikai vardarbība, un tiek pieņemt šie starptautiskie dokumenti, bet vai nav tā, nu, bet tas ir tikai komentārs, ka slēpjoties aiz šīs, nu, mēs meklējam šo vardarbību tā kā, nu, dzimumu stereotipi ir vainieki, tam tā, ka pastāv sabiedrībā šī vardarbība, bet vai šiem dzimumu stereotipiem un šīs cīņas pret dzimumu stereotipiem netiek patiesībā īstie vardarbības cēloņi paliek nepamanīti, varbūt tur ir, kurs arī var savu pa sistēmiskiem, vai tā ir vispār pastāvošā, nu, sociālā netaisnība, kas ir ļoti liela tiesiskā netaisnība sabiedrībā, varbūt arī patērni. Rētāja sabiedrības ideoloģija, globālais tirgus, ka tās ir citas intereses, kuras nosaka šo vardarbības eksistēšanu kā neizbēgam sabiedrībā, bet mēs koncentrējamies uz kaut kādu vienu skatījumu, neredzot vai arī nevēloties, vai kādu interesēs nevēloties redzēt, kas patiesībā varbūt veido vardarbību. Bet tas ir bija komentārs, nebija pat jautājums. Ne, nu, es tikai pavisam arī, nu, īs komentārs par, nu, teiksim, vēl viens aspekts, protams, kad... ne jau pašas dzimtes jautājums ir tas tiešais, teiksim, vardarbības cēlonis. Protams, ka tas ir pirmkārt individu neizkoptās sociālās prasmes. Ja? Un tad, kad mēs kā individs neizkopjam savas sociālās prasmes, mēs netiekam galā ar saviem iekšējiem dēmoniem un mums to vajag kaut kur izgāst, un mēs izgāžam uz vājāko. Un te sāk darboties tās dzimtes lomas, ja, ka parasti pa ceļam tas, kas gadās, tas vājākais, vīrietim tā, nu, visdrīzāk būs sieviete vai fiziski vājāks vīrietis, ja, un sievietei tas varētu būt bērns. Ja, un tā rezultātā mēs nonākam pie šīs te vardarbības. Jā. Vēl kāds? Jā.
Ja mēs paskatāmies labklājības ministrijas prezentācijas par Stambulas konvenciju, kur tiek leģitimē, kurā šķietam tiek leģitimēts tas, ka tiešām ir šī sistemātiskā vardarbība, tad pierādījumi, kas tur tiek sniegti šajās prezentācijās, ir nevis policijas un tiesas dati, bet gan aptaujas, pieņemsim Eurobarometer. Un Eurobarometer ir tāds kaut kas ļoti šaubīgs, pieņemsim, pirms dažiem mēnešiem sociālos tīklos bija eksplodējusi sensācija, kur bija veikts kaut kāds Eurobarometer pētījums, un es pat biju, es atceros, Eurobarometer 443, un visos sociālos portālos bija katrs piektais vīrietis Eiropā domā, ka drīkst izvarot sievietis. Un šausmīgi tas izklausās, bet paskaties, kā šis pētījums tika veidots, tad jautājums, kas tika uzdots aptaujātiem ir, tas bija angliski, Are you allowed to engage with other person without consent? Un consent ir tāds plašs termins. Consent nozīmē piekrišana burtiski, bet ir dažāda veida šie konsenti, ir pieņemsim verbālais, respektīvi. Un ja šeit, ja jautājumā ir domāts verbālais konsents, tad ko tas nozīmē, ka, ja pieņemsim, es esmu randiņā ar meiteni, un es pirms viņas noskūpstīšanas neprasu, vai es drīkst tevi noskūpstīt, viņa pasaka, jā, tu drīkst man noskūpstīt. Tad, un ja es to izdaru, un viņai patīk, bet nav bijis šī verbālā konsenta, tad es pēc šīs aptaujas datiem esmu izvarotājs. Ar šādiem pētījumiem tiek leģitimēti. Nē, tas es jums nevaru piekrist. Es varu piekrist tam, kad šādi aptaujās tiek uzdot neprecīzi formulēti jautājumi, kurus var arī respondenti pārprast. Tam es piekrītu, es nevaru iedzināties konkrētajā aptaujā. Bet es nepiekrītīšu, ka labklājības ministrija šajā ziņojumā ir Eurobarometer aptaujas. Nē, tur ir no pašvaldības policijas, no Rīgas pašvaldības policijas, tātad datu bāzes par izsaukumiem un par nodarījumiem, kas ir konstatēti uz vietas. Tur ir no valsts policijas datu bāzes, tur ir no noziedzīgu nodarījumu reģistra datu bāzes jau par ierosinātiem kriminālu procesiem un arī par notiesājušiem spriedumiem. Tā ka tās nav aptaujas, tās ir oficiālās datu bāzes, kas atspoguļo šo te situāciju. Protams, kad arī šajā te ziņojumā ir izmantoti Eiropas dati un arī dzīvi iespējams arī aptauju dati, bet es nevarētu piekrist, ka labklājības ministrijas ziņojums balstās tikai uz šādām te aptaujām. Es jums varu parādīt, tur nebija neviena policijas statistika, tikai aptaujas. Paldies jums! Es domāju, ka mēs šo daļu varētu atstāt neformālām diskusijām, bet es teikšu lielu paldies Kristīnai Dupatai par skaidrojumu, sniegšanu un dalību šajā, manuprāt, interesantajā sarunā. Liels paldies jums par atnākšanu un arī iesaisti sarunā un sekojiet formā Celies līdzi turpmākajiem ziņojumiem par to, kas sekos. Liels paldies un jauku jums vakaru. Paldies jums. Paldies.